Čau, čau! Es sveiks Staro TV skatītāji. Man sauc Edvards un būšu ar tevi kopā Staro TV dienas grāmatās. Šobrīd esmu Lielu laukumā Staro Rīga infocentrā, un šī gada gaismas festivāla Staro Rīga tēma ir Latvijas māju sajūtu meklējot. Tieši tāpēc jau tagad dosimies ārā Rīgas ielās, lai noskaidrotu, ko par māju sajūtu domā paši rīdznieki. Raivi, saka lūdzu, kas tev rada māju sajūtu? Mājas? Mājas sajūta, tūlīgi draugi, kas līdzi. Iekšējā sajūta, iedarbojot gan uz māju, gan pašam uz sevi un uz citiem. Pati pa sevi Rīga ir mana, kā saka, dzimtā pilsēta. Tā kā man viņa visās vietās ir mana. Siltums. Jā, siltums. Smarža, izskats un ēdiens. Ģimene, protams, man ar māju sajūtu, mana māja. Māju sajūta. Vēl mana Latvija un Rīga man rada sajūtu. Mājas arī. Kad esmu ārzemies, jau gribu atgriezties. Silts ēdiens. Ģimene. Gulta. Virtuve. Grīda. draugi. Ģimene. Nu, droši vien sākot ar to, ka cilvēki, kas dzīvo tajās mājās. Mājas sajūta. Siermaizītes. Svecītas mājās un mīksts plediņš. Nu, lai būtu apmierināts ar savu māju un ar sarošanu, lai būtu apmierināts. Tādas lūk asociācijas par māju sajūtu ir pašiem Rīgas iedzīvotājiem. Daudz kam no tā pavisam noteikti var piekrist. Mājas vienmēr saistās ar siltumu, mīļumu, kādu īpaņēju smaržu un, protams, ar ģimenes locekļiem. Bet tā kā šeit Līva laukumā Staro Rīga infocentrā pavisam nesen notika preses konference, tad dosimies palūkot, ko par māju sajūtu saka viens no festivāla organizatoriem. Šobrīd atrodamies pašā Vecrīgas sirdī. Ar mani kopā ir gaismas festivāla Staro Rīga, viena no galvenajām vaininiecēm. Tā laikam jāsaka Dianas Čīvlis kundze. Labdien! Labdien! Kādas sajūtas tojoties pasākumam? Droši vien neliels satraukums? Patīkams satraukums. Īstenībā ļoti pozitīvs, radošs satraukums. Tagad, kad tā aktuālā tēma par māju sajūtu ir gaisā virmo, tad droši vien pašam arī nākas par to vairāk piedomāt. Jādomā turpat vai katru dienu, jo tāpēc, ka es arī ļoti aktīvi sekoju sociāliem tīkliem, visiem Staro Rīgas sociāliem tīkliem, un tur cilvēki dalās ar šo māju sajūtu. Un īstenībā tas ir tik ļoti interesanti paskatīties, cik mēs īstenībā paši par sevi labi varam runāt. Cik daudz tādas dziļas, interesantas lietas cilvēki pasaka tajā brīdī, kur liekas, es pat to pat nebija aizdomājusies. Tiešām tas taču mums Latvijā ir ļoti īpašs. Jo, piemēram, kaut vai tāpat tēma par 4 gada laikiem. Mums tikai liekas pats par sevi saprotams, bet tad, kad arī man citreiz ir kādi starptautiski sadarbības partneri, teikšu, jums ir 4 gada laiki, tas taču ir tik skaisti. Un tajā brīdī, kad cilvēks saliek arī šīs te bildes, tad liekas, nu, ak, Dievs, tas tā tam īstenība. Bet tā ir īstenība, mēs šajā īstenībā dzīvojam. Un mums ir jājūt tas, jāizjūt un jāpriecājās par to galu beigās. Varbūt ir kas tāds no jau publicētā materiāla, kas ir pašai iekritis acīs jau un tā izcēlies uz vispārējā fona. Man ļoti uzrunā tās atspoguļotās mājas sajūtas, kurās es redzu, ka cilvēks ir uzdrošinājies atklāt savas personiskās domas. Tas īstenībā nemaz nav viegli. Tā ļoti atklāti pateikt kaut ko tādu, ko tu īstenībā jūti, ir ļoti, ļoti grūti pateikt to plašākai publikai. Parasti cilvēki uzliek kaut kādas maskas, viņi kaut kā noslēpjas ar kaut kādām frāžainām lietām un stereotipiem, bet ir bijušas tādas, arī pazīstot cilvēkus, konkrētos cilvēkus, kuri kaut ko saka, es saprotu, ka tas cilvēks ir, tā kā mazliet, nu, es teikšu, atkailinājies. Viņš ir atvēris to savu dvēseli. Un tas, man liekas, tādi brīži, o tie ir tie, ko īstenībā mēs arī gribējām, veidojot festivālu, nu, izvēloties šo tēmu. Mums ir jābūt tādiem atvērtākiem vienam pret otru. Mums ir jādalās šajās sajūtās, labajās sajūtās pašiem par sevi. Jāielaiž vienam otru, tā teikt, tādā
katram savā tādā ikdienas virtuvē. Tā varētu teikt, un īstenībā tas ir arī, mūsu laiks ir ļoti straujš, ātrs. Tehnoloģijas mums palīdz dzīvot nenormālos tempos. Tehnoloģijas mums palīdz noslēpties, jo tāpēc, ka to ir izdarīt ļoti viegli. Un tāpēc arī es novērtēju šo te atvērtību un atklātību no cilvēkiem. Jā, ir tik šausmīgi viegli ierakstīt kaut vai tās 140 zīmes, ja, un nepasakot neko. Bet pateikt kaut ko tajā visā tā, lai cits cilvēks to izlasot sajūtās labāk un tiešām sajūt to īpašo vērtību, tas jau nav vairs tik viegli, bet tas ir iespējami. Jā, tas ir kaut vai tas viens parastais glīti noformētais mājas loks. Jā, piemēram. Nu, tā ir, protams, tur ir atkal cita dimensija mūsu festivālā. Tas ir, nu, tajā brīdī, tad, kad mēs priecājamies, tad, kad mēs svinam mūsu valsts dzimšanas dienu, tad esam priecīgi. Tad izveidojam šos savus objektus, pasakam ka citiem, ka mēs to esam izdarījuši. Tādējādi varbūt ieaicinot vēl kādu izveidot savu objektu. Tā ka tā ir tāda atkal tāda, nu, nepieciešamā sinerģija starp cilvēkiem. Un sakiet, kas jums pašai rada to māju sajūtu? Man pašai rada māju sajūtu tas, ka es jūtu apkārt radošu enerģiju. Un, ka es jūtu, ka cilvēki rada idejas, ka viņi tiecās viņus īstenot. Būtībā viss tas ir saistīts ar kultūras cilvēkiem, kuri ģenerē idejas, lai ietu tālāk un radītu kaut kādas vainu grāmatas vai filmas vai pasākumus vai dzeju vienalga, jebko, ja, kur cilvēki dod ārā šo savu radošo enerģiju. Un tas, protams, nav tik ļoti varbūt redzams, tas ir jūtams. Un Rīga ir radoša pilsēta. Rīgā dzīvo ļoti daudz cilvēku, kuriem ir ko teikt. Un tad, ja es šo sajūtu jūtu, tad, man liekas, tā māja sajūta ir, ar to ir viss kārtībā. Ir, protams, tāda brīža, kad tas tā kā apklust. Tas ir arī ļoti jūtams, ka cilvēki vai apmulst, vai ieslīgst kaut kādā tā kā tādā pelēkajā tumšajā zonā, un tas ir ļoti, ļoti jūtams no radošiem cilvēkiem. Varbūt ir kāda, jūsprāt, kāda smarža, kas saistās ar mājām? Tikko ceptas maizes smarža droši vien. Vai pīrādzīt? Vai plācmaizīt? Tieši tā. Un kur ir tā sajūta, ka ir gluži kā mājās? Varbūt tas skan tā ļoti vispārīgi, bet tai pašā laikā man tā ir. Man Rīga ir mājas sajūta. Jo tāpēc, ka es esmu rīdzinieca, es esmu dzīvojis dažādās vietās Rīgā, gan Pārdaugavā, gan Rīgas centrā. Tagad es dzīvoju Grīziņkalnā. Un jebkurā vietā Rīgā man ir māja sajūta, jo tā ir mana pilsēta. Arī Latvijā, protams, ir kā mājās. Latvijā arī ir kā mājās, un man liekas, ka Latvija runā par Latviju un tādu vispār tādā atkal Latvijas kopējā ainavā, tad jāsaka, ka Latvijā ir ļoti daudz vietas, kuras mēs paši nepazīstam. Man tā māja sajūta iestājās tajā brīdī, ka es ieraugu kaut ko, ko es neesmu redzējusi, vai nu tā ir kaut kāda ēka, vai kaut kāda muiža, vai kaut kādā vietā, kur es braucu pa Latvijas ceļiem un redzu kaut kādu ainavu, no kuras aizraujās elpa. Ja, un īstenībā tā pavisam konkrēti man ir viena tāda sajūta, ka braucot no Tukuma uz Rīgu, jo es bieži braukāju no Tukuma uz Rīgu, ir viena vieta pie Smārdas, kur nogriežas Smārdas pagrieziens, kur ļoti bieži ir varavīksni. Tā ir vieta, kur es esmu redzējusi to pilno varavīksni. Un ir redzams, kur viņi sākās, kur viņi beidzās. Un tajā brīdī man bija tāda nu, kaut kāda nu, fantastiska sajūta. Tad to māju sajūtu var saredzēt? Saredzēt, sajust, sadzirdēt nenoliedzam valodu, sadzirdēt dziedāšanu,
ļoti daudz ko arī, nu jā, sadzirdēt, tas ir, protams, jebkura veida šī skaniskā lieta, sadzirdēt pavasara pirmos putniņus. Nu, tās viss ir mums apkārt. Tieši tā, uz tieši tik patīkamas nots arī teikšu paldies. Paldies. Esmu atpakaļ Staro Rīga infocentrā. Man šobrīd rokās ir Gaismas festivāls Staro Rīga avīze. Tajā var atrast daudz un dažādas interesantas lietas saistītas ar šī gada Gaismas festivālu, bet jau šobrīd dosimies aprunāties, paklačoties ar vienu no šī gada festivāla dalībniekiem, pašu ministra kabineta pārstāvi. Sveiki, es esmu Zaiga. Kādu institūciju pārstāvat? Es pārstāvu valsts kancelēju, kas organizē Staro Rīga pasākumu uz ministra kabineta ēkas. Sakiet, lūdzu, Zaiga, kas jums rada māju sajūtu? Ģimene, silts pavards, omulība, prieks, laime un tas, ka var sanākt visi cilvēki kopā, tāda kopības sajūta, tās ir māju sajūtas. Vai ministra kabinets šogad pirmo reizi piedalās? Nē, piekto. Kas ir bijis tāds īpašākais aizgājušajos gados? Pagājušajā gadā mums bija ļoti liels un jauks projekts, kas tika novērtēts no visiem gan dalībniekiem, gan arī augstāk kungiem. Mēs stāstījām stāstu par ģērboni. Mums ir dažādi stāsti par himnu, mums ir stāsti par vispārējo, bet par ģērboni tā līdz šim bija mazāk runāts. Un pagājušais gads mums bija tāds ģērboņa gads dažādās aktivitātēs, un tas viss tā rezultējās ar tādu skaistu 3D animāciju un video uz ēkas sienas tieši par ģērboni. Ļoti spēcīgi, latviski, rūpējoties par nacionālo identitāti. Un sakiet, ar ko tad pārsteigsiet šogad? Šogad mēs pārsteigsim ar stāstiem par premjeriem. Turklāt šogad ne tikai mums būs stāsts uz ēkas sienas, bet arī jebkurš cilvēks, kurš atnāks pie mums paskatīties mūsu projektu, varēs iesaistīties tā veidošanā. Būs iespēja izpildīt interaktīvu testu un saprast, kuram premjeram es kā cilvēks pats līdzinos. O, ļoti interesanti. Jā, un to visu tad mēs to procesa gaitu arī atspoguļosim uz ēkas sienas, un līdz ar to tas būs tāda katra dalībnieka iespēja veidot to stāstu uz mūsu sienas. Ar nepacietību gaidam un dodamies apmeklēt. Paldies! Jā, paldies! Šādi lūk izskatīsies viens no šī gada festivāla dalībniekiem – pats ministru kabinets. Par to un visiem pārējiem krāšņajiem labumiem noteikti uzzinās arī turpmāk, skatoties Staro TV dienas grāmatas. Vairāk informācijas par Gaismas festivālu meklē www.staroriga.lv, apmeklē Staro Rīga infocentru šeit pat Līva laukumā, un tad jau tiekamies ielās! Gaismas festivāls Staro Rīga 2015. Programmā Latvijas mājasajūta meklējot, domāsim par vērtībām, kas mūs vieno Latvijā. Bērmanas dārzā apskatīsim starptautiskā projekta Baltijas gaismas ķēde, jauno mākslinieku darbus, kā arī Vecrīgā meklēsim objektus no Eiropas gaismas festivāliem. Piedalieties līdzdalības akcijā Rīgas karnevāls un izgaismosim savu pilsētu svētku noskaņās. Festivāls notiek ar Rīgas domas un festivāla sadarbības partneru atbalstu. Staro Rīga no 18. līdz 21. novembrim.